Katra vingrinājuma pamatā ir pamatstājumi. Tagad mēs rādīsim atspierienu ar slīdējumu uz priekšu, uz kreisās vai labās kājas. Pamatstāja ceļ uz priekšu, muguru nedaudz saliekta un atsparamies ar brīvo kāju. Atspieriens uz sāniem un kāja atpakaļ kustību veids pie sevis. Ar otru kāju tas pats. Rokas kustās, priekšējā roka nedaudz uz priekšu, brīvi. Aizmugurējā ar elkonu atpakaļ kustībā uz aizmuguri. Tad Aigars tagad rādīs slīdējumu uz priekšu, atspērienu tehnikas pilnveidošanā ar vienu kāju atsparamies. Atspēriens kāju pilnībā iztaisnojas. Svarīgi šajā vingrinājumā ir palikt sēdus, neceļoties augšā un maksimāli strādāt ar celi. Rokas, jo viņas ir garākas, jo lielāks solis mums būs. Un mēģināt spēcīgi atspērties. Sēžam, atspēriens. Sēžam, Aigars nemaz neceļās augšā. Atspēriens notiek maksimāli, ar celi. Ar celi. Šo pašu kustību mēs varam veidot arī ar abām kājām, bet jau ieliekam spēku. Viena kāja pieliekam klāt, otra kāja. Kājas strādā uz sāniem, celis pilnībā iztaisnojas. Rokas strādā līdz. Sēžam, neceļamies. Spēcīgi. Spēcīgi. Viens iztaisnojās celis, divi iztaisnojās celis.